Pārgājieni pa kalnu takām ir mūsu sirdslieta, un septembrī divatā devāmies nedēļu ilgā ceļojumā uz Austrijas Alpiem. Transporta izmaksas bija nelielas. 2 aviobiļetes Rīga, Vīne, turp un atpakaļ izmaksāja 300 eiro un autonomu uz nedēļu vēl 330 eiro. Pirmās dienas vakaru pavadījām ceļā uz naktsmītni Filcmūsā, aptuveni 300 km no Vīnes. Šeit bijām rezervējuši istabu 2 naktīm ar iekļautām brokastīm par 200 eiro. Šo viesunamu pārvalda ģimene, kas izceļas ar izcilu viesmīlību. Pēc brokastu pasniegšanas saimniece painteresējās par mūsu dienas plāniem un ieteica mums citu variantu. Bonusā viņi mums iedeva Filcmūsas vasaras kartes, kas sniedz dažādas atlaides un bezmaksas pakalpojumus, ieskaitot rošu pacēlāju no ciemata uz Rosbranda kalnu. Un mēs, protams, pieņēmām šo piedāvājumu. Hallo, guten Morgen. Jetzt geht's los, gell? Ja, wir haben diese Alles gut, Karte. ja. Ja? Hat geklappt, gell? Ja, alles perfekt. Können wir schon Ja, fahren? können wir einsteigen, gell? Ja. Dankeschön. Viel Spaß, gell? Danke, danke. Go up. Visās, ka govs noēdušas visus kokus, ja? Izkāpjot no pacēlāja, devāmies neplānotajā pārgājienā. Pārgājiens ir uzsākts. Visapkārt krustu šķērsām bija daudz pārgājienu takas, un ik pa brīdim bija arī atpūtas soliņi, no kuriem pavērās skaists ainavs uz apkārtni. No Rosbranda virsotnes pavērās 360 grādu panorāmas skats uz apkārtējiem kalniem. Tagad esmu iegājuši kaut kādā purvā. Vismaz man tā izskatā. Wow! Tāds šaubīgi nostiprināts dēlīts. Piestājām arī nelielā kafejnīcā, kur nobaudījām tradicionālo kaizeršmarni, gaisīgu pankūku, pārkaisītu ar pūderi cukuru un pasniegtu ar ābolu biezeni. Tagad, kad pankūks ir apēsts, varam iet tālāk, kāpt atpakaļ. Pēc pārgājiena devāmies atpakaļ uz ciematu, lai ar auto brauktu uz vienu no populārākajām mazpilsētām Austrijā – Hallstati. Pilsētā dzīvo ap 800 iedzīvotāji, taču ik gadu šo vietu apmeklē ap 3 miljoniem turistu. Šķiet, ka suvenīru veikali un ātrās ēdināšanas iestādes te ir vai uz katra stūra. Tas viss te ir diezgan nevietā. Arī vietējie iedzīvotāji pauž neapmierinātību par turistu pieplūdumu, un pilsētā redzami plakāti ar lūgumu cienīt viņu privātumu. Pilsētas sirds ir centrālais laukums Marktplatz Hallstatt. To ieskauj krāsainas 16. gadsimta koka un akmens ēkas, rotātas uz smalkiem kokgriezumiem un dekoratīviem elementiem. Populārais skatu punkts vakarpusē bija diezgan tukšs, un mēs netraucēti varējām apskatīt šo ikonisko Hallstattas ainavu. Šaurajās Hallstattas ielās nostaigājām aptuveni 5 km. Pilsēta patiešām ir skaista kā paskarta, taču milzīgā turistu plūsma tai nāk par sliktu, un vietējie iedzīvotāji ir spiesti ar to cīnīties. Tāpēc nepārtraukti tiek strādāts pie dažādiem plāniem, kā varētu ierobežot milzīgo turistu skaitu šajā mazpilsētā. Nākamajā dienā mēs devāmies braucienā pa vienu no skaistākajiem ceļiem Austrijā – Grossglocknera augsto Alpu ceļu. Brauciens pa šo 48 km garo maksas ceļu izmaksā 45 eiro. Tas uzved līdz par 2,5 km augstumam, un šodien zem spoži zilām un no mākoņiem brīvām debesīm pavērās elpu aizraujoši skati uz Alpiem. Aptuveni pusceļā mēs sasniedzām Edelweiss špice, kas ir augstākais punkts uz šī ceļa. Šeit uzkavējamies nedaudz ilgāk, lai nesteidzīgi izbaudītu apkārtējās ainavas. Virsotnē atrodas viesnams un restorāns. Turpinājām ceļu uz galamērķi – Kaiser Franz Josefs Hohe skatu laukumu. Šeit ir plaša daudzstāvu autostāvvieta un skatu platforma,
no kuras pavērs vienreizējs skats uz Pasteres ledāju un iespējīgo Grossglockner virsotni. Grossglockner ir Austrijas augstākā virsotne, un tā sasniedz 3798 metru augstumu. Iepriekš bija izplānojis ap 10 km garu apļveida maršrutu, kuru mēs pieveicām nepilnās 5 stundās. Sākumā pārsvarā bija jāiet uz leju, tāpēc īpaši nenogurām un varējām mierīgi baudīt ainavas. Augstums pakāpeniski samazinājās par aptuveni 600 metriem. Pilns tauriņiem. Un mēs no turienes nokāpām. Zemākajā maršruta punktā nonācām pie ūdenskrātuves, kuru aiztur iespaidīgs betona dambis. Šis mākslīgi veidotais ezers ūdens saņem no apkārtējiem ledājiem un kalnu avotiem. Uztaisīsim mazu pauzīt, paēdīsim. Apaļveida maršrutā jāatceras. Viss, kas nokāps lejup, būs jākāp atpakaļ augšu, un tas vienmēr ir grūtāk. Ar šo apziņu mēs sākām savu stāvo un nogurdinošo kāpienu atpakaļ. Grossglockners. Sasnieguši Sanderzē ezeru, nolēmām atpūsties, un es izmantoju šo brīdi, lai palaistu dronu. Atpakaļceļā aizdomājies par dronu aizliegumu zīmi, vai to nedrīkst lidināt no tā skatu laukuma vai vispār apkārtnē. Gribētos, lai šīs lietas būtu skaidrs jau pašā aplikācijā. Kur šis taks vispār cilvēki nav? Mēs ejam. Mums vienreiz garām paskatījis sportisti, bet kopumā šeit vispār cilvēks neesam tā īsti sastapuši. Saulē rietot, šķita, ka vēja brāzmas ēnās nes sev līdzi ledāja dzestrumu. Mums jāskatī tur augšā. Maršruta pašās beigās mūs sagaidīja ļoti stāvs kāpums. Nācās pievarēt nepilnus 400 metrus. Un te ir bilde, kā izstījās 80. gadā. Kā izskatās tagad? Jā, visi nokus. Un tad, kad uzkāp, liekas šķietam jau līdz pašai augšai, tev vienkārši ceļš slēgts. Jā, kaut kas laikam būs sabrucis, un tad iesim apkārt. Vēl pavisam bišķi jātiec. Tur lejā mēs visur gājām. Un tagad esam augšā. Tā var redzēt, kad ir iespārgaina, kad apals jau kādā. Sasniedzot skatu laukumu, mēs atkal atpūtāmies un pavērojam murkšķus, kuri vēl steidz baudīt pēdējos saules starus. Šis noteikti bija visainamiskākais ceļš, pa kādu jebkad esam braukuši ar automašīnu. Lai gan man ļoti patika braukt pa šo ceļu, tikpat ļoti gribētos to izbaudīt arī kā pasažierim. Pēc neilga brauciena mēs ieradāmies naktsmītnē, kuru rezervējam iepriekšējā vakarā. Istaba ar iekļautām brokastīm uz nakti izmaksāja 94 eiro. Mūsu istaba nav liela. Mēs varam iziet arī ārā. Pēc garšīgām brokastīm devāmies uz nākamo galamērķi – Krimlas ūdenskritumu. Tas ir augstākais ūdenskritums Austrijā un viens no iespaidīgākajiem Eiropā. Ieejas maksa vienam cilvēkam ir 16 eiro un vēl 7 eiro samaksājam par stāvvietu. Pie ūdenskrituma sākas labi izveidota taka, kas ved augšup gar 3 ūdenskrituma posmiem. Krimlas ūdenskritums atrodas Nacionālā parka teritorijā. Tas sastāv no 3 kaskādēm, pa kurām ūdenskrit lejup vairāk nekā 380 metru augstumā.
Taka ir aprīkota ar skatu platformām, kur var apstāties un pavērot, kā ūdens ar milzīgu spēku krīt lejup pa klintīm. Nogurušākie ceļotāji noteikti novērtēs iespēju atpūsties uz kāda soliņa, jo taka ir gara un vietām arī visai stāva. Aptuveni ūdenskrituma vidusposmā atrodas viesunams, kur mēs pēc garā kāpiena atpūtāmies un apēdām saldējumus, un tad turpinājām ceļu uz ūdenskrituma augstāko posmu. Sasniedzot ūdenskrituma augšu, turpinājām pārgājienu dziļāk augstienē. Ceļš veda caur plašu ieleju gar Krimlera Ahe kalnu upi, kas iztek no ledājiem un veido pašu ūdenskritumu. Pēc 2 stundu gājiena sasniedzām Krimlera Tauernhaus, senu viesu māju, kas jau vēsturiski kalpojusi kā naktsmītne ceļotājiem, kuri šķērsoja šo pāreju. Un mēs padzersim. Kas man bija pazeramā? Lars? Un man bija kas? Melnbērzaftu. Jā, kaut kāds soli. Ne soli, bet kaut kāds dzēriens logu. Tiņš. Tā kā atpakaļceļš veda pa to pašu maršrutu, skaidrs bija 2 lietas. Kopumā būs noiet 16 km, un mēs vēlreiz varēsim apskatīt iespējīgo Krimlas ūdenskritumu. Pēc pārgājiena mēs devāmies uz nelielu mazpilsētu Cillertāls ielajā, Meierhofeni. Iepriekšējā vakarā mēs rezervējām naktsmītni ar brokastīm par 95 eiro. Šī ir viena no populārākajām kalnu slēpošanas kurortu pilsētām Austrijā, bet arī vasarā tā ir lieliska vieta, kur apmesties, lai dotos pārgājienos, braukt ar velosipēdu vai vienkārši pastaigāties pa šo Alpu mazpilsētu. Pilnīgi nejauši nonācām kādā tradicionālās mūzikas pasākumā. Paēduši brokastis, devāmies ceļā uz sarežģītāko pārgājienu šajā ceļojumā. Tas atrodas uz ziemeļiem no Meierhofens, netālu no Itālijas robežas. Maksas ceļš ar stāvvietu izmaksāja 12 eiro par visu dienu. Pārgājiena sākums bija samērā grūts, ārā bija ļoti karsti un pirmos 7 km, kuros bija jāpievērš 700 metru kāpums, veicām 3 stundās. Šajā posmā no ezera līdz viesunamam Friesenberghaus nebija nevienas ēnainas vietas, un tas karstajā saulē bija visai nogurdinoši. Mums vēl rāda 11,4 km jāiet. Esam pie govīm. Tikai nečurā. Nu, te kaut kāds nogruvums izskatās ir bijis. Maza pauzīte. Ūdens ir ledains. Mums vēl tur augšā jākāp ir. Tur pilnīgi prasās pārgulēt tagad. Pēc mūsu intensīvā kāpiena. Bet labā ziņa tāda, ka mēs esam tieši pusi no augstuma nogājuši. Šajā takā bijām praktiski vieni paši, citus cilvēkus satikām reti. Mēs nākam no turienes tur aiz līkuma vēl lejā. Nu, esam tagad namiņā. 2498 metri. Izjūtas. Gandrīz bez vienas kājas. Gandrīz kristīm bez vienas kājas, jau stipri sasita. Pagaidām vēl var.
kas tāds ir. Sākām mēs tur kaut kur. Lejā tur, kur izskatās zaļais ezers, tur aiz tā kalna. Tā, bet no mums būs jākāp kaut tur augšā. Diezgan ir kaut kā. Kaut kā tā. Uzēdīsim mēs apfelšu trūdeli. Pēc mazas atpūtas mūs sagaidīja vēl pēdējā 200 metri kāpuma, pēc kuriem maršruts jau galvenokārt ved uz leju. Pa turieni. Augšā jāiet kaut kā. Viņa jau kā video izstās, ka nekas tur nav ko kāpt. Nu, lūk, var sākties stāvais kāpiens. Jā, šī izskatās pārgājienu viss stāvākā daļa. Vismaz navigācija rāda pēdējie 180 metri. Ir viss stāvākie. Jākāp. Nu, lūk, taka sāk ceļu lejup, un mēs ejam lejā. Opā, te kaut kas normāli ir izgājis cauri. Atkal maziņš akcidents. Kristīna paslīdēja, nobrāza roku, bet viss labi. Dzīvosim. Let's go. Nu, te ir interesanti staigāt pa tādām šķembām. Dažas kustās, dažas nekustās. Galvenais, lai jaunas neslīd. Visādi ledāji gājuši pāri. Bet nu maršruts ļoti skaists. Šis maršruts ļauj pilnībā izbaudīt dabu, redzēt, dzirdēt un sajust to bez steigas un pūļa. Vēl īpašāk šo pieredzi padarīja fakts, ka taku mērojam gandrīz pilnīgā vienatnē. Priekšā murkšķis pīkst. Šajā maršrutā noteikti jāuzmanās no kustīgiem akmeņiem, jo šķietami stabila pamatne var izrādīties diezgan nestabila. Visbeidzot sasniedzām galamērķi – Olpererhütte viesumāju. Tai blakus atrodas tiltiņš, uz kura visi uzņem šo populāro fotogrāfiju, kas rada ilūziju, it kā atrodies augstu virs ielas. Mums ir kazlēns tagad. Ņemsim uz mājām. Jā, būs uz šītas vietā. Redzot manu kameru, cilvēki nekautrējās palūgt nofotografēt sevi uz tiltiņa un nosūtīt bildes e-pastā. Es, protams, atkal izmantoju iespēju pacelt dronu.
Pēc kārtīgas atpūtas devāmies lejupceļā uz automašīnu, kamēr saule jau lēnām rietējies kalnu galotnēm. Šajā pēdējā kalnu pārgājienā kopumā nogājām vairāk kā 16 km, un beidzot bija jūtams kārtīgs nogurums. Līdz finišam vēl 700. Sasniedzot automašīnu, mūs vēl gaidīja aptuveni 80 km brauciens līdz nākamajai naktsmītnei ciematā Nīderau. Šeit bijām rezervējuši istabu ar brokastīm par 142 eiro. Sadedzisīvo. Dienu sākām ar nestiedzīgām brokastīm un patiesu prieku, ka šodien vairs nebūs jākāpj kalnos. Tomēr priekšā mūs gaidīja garš pārbrauciens, vairāk nekā 420 km līdz Vīnei. Tuvojoties Austrijas galvaspilsētai, ceļš veda gar Donavas upi, cauri gleznainajai Vahavas ielai. Šī vieta ir slavena ar vīnoglājiem un izcilu vīna ražošanu. Ielā atrodami arī ievērojami arhitektūras pieminekļi. Savulaik šeit atrasta arī slavenā akmens laikmeta statuete Villendorfas Venēra. Pusdienlaikā piestājām nelielā vietējā vīna darītavā Weingut Kendall. Padzērām vīnu, pagaršojām gaļas plati un salāts. Nopirkām vīnu. Tur visu raugu vīnogas. Vakar pusē, neilgi pirms saulrieta, sasniedzām mūsu pēdējo naktsmītni – Vilhelmīnbergas pili. Tu esi sasniedzis galamērķi! Uhu! Halo! Nāciet iekšā. Šī vēsturiskā ēka mūsdienās pārtapusi par elegantu 4 zvaigžņu viesnīcu, un mēs šeit bijām rezervējuši istabu uz 2 naktīm par 243 eiro. Vakaru pavadījām baudot klusumu un mieru viesnīcas parka teritorijā, no kuras pavērās skaists skats pār Vīni. Agri no rīta ar autobusu devāmies uz Vīnes centru. Nelielā kafejnīcā paēdām brokastis un bijām gatavi doties iepazīt Vīni, kas tajā brīdī vēl tikai modās. Vispirms apskatījām vairākas iespējīgas baznīcas, katra ar savu raksturu un arhitektūru. Pilsētā apskatāmi arī labi saglabājušies seno romiešu māju pamati. Paviesojāmies arī iespaidīgajā Hofburgas pils kompleksā. Turpat blakus ceļojošā dārzā atrodas arī Mocarta statuja. Izstaigājām arī Mākslas vēstures muzeja parku, taču te neatradām ēnu, kur patvērties no karstās saules. Par laimi netālu bija saldējuma kafejnīca, kur nobaudījām atsveidzinošu gelato. Saldējums. Tī garšīgs, katram pa 3 garšiņām. Pēcpusdienā nolēmām doties uz Augšbelvedēras pili. Tā mūs pārsteidza gan ar iespējīgu arhitektūru, gan bagātīgu mākslas kolekciju. Dienas noslēgumā vēl apskatījām arī arhitektūras pērli Hundertvassera namu. Šis ceļojums bija kā elpa svaiga gaisa, gan burtiski, gan pārnestā nozīmē. Nedēļas laikā mēs piedzīvojam ne tikai satriecošs kalnu skats un izaicinošs pārgājiens, bet arī izbaudījām Austrijas viesmīlību un kultūru, kas paliks atmiņā vēl ilgi. Katrs solis, katrs skats un katrs cilvēks, ko sastapām, pievienoja ko neaizmirstam šim skaistiem piedzīvojumam. Un tagad atskatoties varu secināt, šis nebija vienkārši kārtējais ceļojums, bet atgādinājums, ka ne viss ir jāizplāno līdz sīkākajai detaļai. Dažkārt ir svarīgi būt atvērtam negaidītajam, uzticēties sajūtām un ļauties jauniem piedzīvojumiem.